aklā zona. Klausies, skaties, domā. Esiet sveicināti raidījumā Aklā zona. 2021. gada noslēdzošajā raidījumā ierastās diskusijas vietā saruna. Saruna ar mūsu valsts prezidentu Egilu Levitu. Labvakar! Labvakar! Kas ir tas, ar ko jums 2021. Gads paliks atmiņā? Tur ir ļoti daudz, kas ir noticis, bet es gribētu minēt divas lietas, kas ļoti spilgtas paliks arī vēsturē. Pirmais ir mūsu zelta medaļa Olimpiādē, 3x3 basketbols. Un tā bija lieta, kur visa tauta skatījās un visa tauta jūta līdz. Tas vienoja mūs. Otrais ir ļoti specifisks jautājums, tas ir NATO ārlietu ministru sanāksme Rīgā. 30 NATO valstu valdību pārstāvi, ārlietu ministri, sapulcējās Rīgā, lai runātu par Eiropas, par pasaules drošību. Un tieši pie mums, Latvijā, tas nozīmē, ka šeit ir pievērsta uzmanība drošības situācijai mūsu reģionā, un mūsu reģions, Latvija, ir drošībā. Tas ir galvenais vēstījums no šīs konferences, ko mēs organizējām. Par šo pašu tēmu arī turpinot migrantu krīze pie Baltkrievijas robežas. Cik lielā mērā tas šobrīd ir drauds mūsu valstī? Mēs ļoti labi varam ar šo krīzi tikt galā. Latvijas robeža ir stingri aizsargāta, Latvijas robeža ir droša. Mūsu robežsardze kopā ar zemessargiem to sargā, arī policisti nāk palīgā, un mēs varam redzēt ļoti augstu profesionalitātes līmeni. Vienlaicīgi mūsu nostāju atbalsta gan Eiropas Savienība, gan NATO. Tātad mēs sargājam mūsu robežu, kas vienlaikus ir arī Eiropas Savienības un NATO ārējā robeža. Un mēs to varam, mēs to protam, mēs to darām labi un mums ir mūsu sabiedroto atbalsts. Vai Eiropas nostāja ir tik vienota attiecībā uz šo cilvēku nelaišanu pāri robežai? Attiecībā uz robežas nosargāšanu, jā, mēs pārstāvam mūsu pozīciju. Tā ir vienota pozīcija ar Lietuvu un Poliju. Galvenais hibrīdu uzbrukuma virziens pat labam tiek vērsts pret Poliju. Es nesen tikos ar Polijas prezidentu, ar Lietuvas prezidentu, un mēs vienojamies par vienotu nostāju. Un šī vienotā nostāja ir guvusi atbalstu arī Eiropas Savienībā. Mums ir arī, zinām, finansiāla palīdzība paredzēta dažādu materiālu iepirkšanai, bet tas ir mūsu ziņā. Tātad mēs aizsargājam mūsu robežu un politiski Eiropas Savienību un, protams, arī NATO mūsu atbalsta. Vai mūsu sadarbība vai vienošanās ar Lietuvu un Poliju varētu strādāt arī citās jomās? Jā, protams, Baltijas valsts, Igaunija, Lietuva ir mūsu tuvākie sabiedrotie. Arī Polija aizsardzības ārpolitikas jautājumos mums ir ļoti tuvas mūsu nostājas. Tas pats, protams, arī ekonomikā un arī mūsu nostāja Eiropas Savienības daudzās politikās. Mēs koordinējamies ar Igauniju un Lietuvu, tātad kopēja Baltijas nostāja. Mums ir kopējs fórums ar Ziemeļvalstīm, 5 Ziemeļvalstis plus 3 Baltijas valstis. Arī Polija daudzos gadījumos pievienojas šim fórumam. Tā kā mēs ļoti cieši sadarbojamies ar mūsu kaimiņiem visdažādākās jomās, kas ir mūsu interesēs, it sevišķi ārpolitikā un aizsardzībā. Polija ir ik pa brīdim bijusi opozīcijā Eiropas Savienības viedoklīm, vai mēs varētu viņiem pievienoties arī šādos jautājumos? Tie ir jautājumi, kur katrai valstī var būt sava nostāja. Attiecībā uz ārpolitiku un aizsardzību, tur mums ir kopēja nostāja. Attiecībā uz, piemēram, dažādiem kultūras un vērtību jautājumiem, es domāju, ka katra valsts ir tiesīga uz savu nostāju. Un mums ir sava nostāja, poļiem ir sava nostāja, un es domāju, mēs respektējam viens otru.
Vai šī migrantu krīze ir radījusi kādas izmaiņas mūsu ārpolitikā, ja mēs līdz šim vairāk tā kā turējāmies Baltija pie Ziemeļvalstīm, tad tagad pie Polijas? Nu, Polija ir arī NATO dalība valsts, ne visas Ziemeļvalstis ir NATO dalība valstis, un mums ir kopējis tas, ka pret mums, mūsu trim valstīm, tiek vērsts šis Baltkrievu hibrīdu uzbrukums. Tā kā tas diezgan automātiski mēs sadarbojamies ar Poliju un Lietuvu šajā jautājumā. Baltkrievija vai Krievija, cik liela ir iespējamība šobrīd, ka hibrīdu uzbrukums var kļūt par īstu uzbrukumu? Tādi draudi pastāv. Tieši tādēļ arī mēs organizējām NATO ārlietu ministru konferenci tieši šeit Rīgā, vistuvāk šim apdraudējumam. Tā kā un visas NATO dalībvalsts ir vienis prātis, ka Krievijas centieni atkal sadalīt pasauli vai vismaz Eiropu ietekmes sfērās nedrīkst tikt akceptēti. Tas ir citādāk nekā Jalta, kā kādreiz tas tiek minēts. Man bija telefona saruna kopā ar citiem NATO dalībvalstu prezidentiem ar Amerikas prezidentu Bidenu. Un prezidents Bidens ļoti skaidri teica, ka Ukraiņiem un katrai nācijai ir tiesības pašai noteikt savu ārpolitisko kursu, pašai noteikt ar kādām organizācijām tā grib sadarboties, NATO vai citām. Un mēs kopā kā NATO nekad neakceptēsim ietekmes sfēras. Tas nozīmē, ka Krievijas centieni būs bez rezultātiem. Protams, šie centieni ir, un NATO ir gatavs attiecīgai atbildēji. Bet ietekmes sfēru dalīšana, tā kā ar to nebeigsies? Nu, protams, tādi centieni no Krievijas puses ir, bet NATO to neakceptē. Līdz ar to arī katreiz tiek atkārtots tas, ka Ukrainai ir tiesības izvēlēties pašai savu kursu, un Ukrainas demokrātiski leģitimētā valdība to arī dara. Cits jautājums, kad NATO kļūs, teiksim, akceptēs Ukrainas vēlmi pievienoties, tur ir dažādi jautājumi, bet katrā ziņā tas ir Ukrainas ziņā to, un nevis Krievijas ziņā to izlēmt. Es domāju, šis vēstījums arī NATO ārlietu ministru konferencē Rīgā bija ļoti skaidrs. Bija skaidrs vēstījums arī tas, ka gadījumā, ja Krievija turpinās agresiju pret Ukrainu, tad būs ļoti, ļoti smagas sankcijas pret Krieviju, ko Krievija katrā ziņā jutīs. Un galvenais ir tas, ka šīs agresijas izmaksas Krievijai būs daudz smagāks nekā ieguvi, ko tā eventuāli varētu iegūt. Un šis vēstījums bija ļoti būtisks arī tieši mūsu Latvijas drošības kontekstā. Es gribētu minēt, ka Latvija konsekventi aizstāv Ukrainas teritoriālo vienotību, Ukrainas suverenitāti. Man bija iespēja piedalīties arī Krīmas platformas dibināšanā šī gada vasarā Kijevā. Krīmas platforma ir valstu apņemšanās vai valstu fórums, kas apņemās Krīmas jautājumu visu laiku uzturēt pasaules dienas kārtībā. Runājot ar prezidentu Zeļenski, es teicu arī, protams, par mūsu pieredzi, Baltijas valstu pieredzi, cik ilgi okupācijas neatzīšanas politika tika uzturēta 50 gadus. Bet, ka būtu bijis vēl labāk, ja būtu bijusi šāda valstu savienība vai fórums, kas pastāvīgi apņemtos to darīt. Un tādēļ mēs nonācām pie secinājuma, ka šāds Krīmas fórums būtu ļoti vērtīgs. Un Latvija arī piedalīsies nākamgadu attiecīga pasākuma organizēšanā. Kamēr tā ir Ukraina, tikmēr tās ir sankcijas. Vai jūs personīgi ticat, ka tad, ja būs reāli draudi kādai no NATO dalībvalstīm, piemēram, mums sekos arī reāla NATO rīcība?
Jā, to es pārunāju arī jau kārtējo reizi ar prezidentu Baidenu. Un prezidents Baidens ļoti stingri un nepārprotami uzsvēra, ka NATO 5. Pants ir spēkā. Viņš pateica, ka NATO 5. Pants ir svēts. Un tas nozīmē, NATO 5. Pants izsaka, ka ja notiek uzbrukums pret vienu no NATO dalību valsti, tādā gadījumā tas tiek uzskatīts par uzbrukumu pret visām dalību valstīm, un visas dalību valstis palīdz aizsargāt šo valsti, pret ko ir vērsts uzbrukums, un tas ir aizsardzības solidaritāte. Un šī aizsardzības solidaritāte ir vēlreiz uzsvērta no prezidenta Baidena puses. Tas ir varbūt nedaudz citādāk kā pie iepriekšējās administrācijas, un tas tika vēlreiz uzsvērts arī NATO ārlietu ministru konferencē Rīgā. Un tas ir ļoti skaidrs vēstījums Krievijai. Krievijai labi jāpārdomā, kā tā rīkojas turpmāk. Kā stiprināt mūsu pašu valsts iekšēnē, mūsu iedzīvotāju solidaritāti, tā lai atsevišķi reģioni nejustos aizmirst vai pamest novārtā? Jā, tas arī viens ļoti svarīgs jautājums. Tas ir valdības uzdevums vērst visās jomās, ir ceļš, protams, ekonomikas jomā, savu darbību tādā veidā, lai notiktu zināms izlīdzinājums starp dažādiem reģioniem. Rīga ir mūsu ekonomikas lokomotīve. Un mums ir ļoti svarīgi, lai Rīga attīstītos, lai tā kļūtu vai vismaz nezaudētu savas pozīcijas, bet vēl jau vairāk nostiprinātu savas pozīcijas kā Baltijas ekonomikas centrs. Jo ļoti strauji attīstās Tallina, ļoti strauji attīstās Viļņa. Kamēr līdz šim, beidzamās 10 gados, Rīga tā vairāk vai mazāk stagnēja. Es ļoti ceru, ka Rīga tagad izrausies atkal, un man bija vizīte Rīgas pilsētas domē, kur es iepazinos ar Rīgas plāniem, kā attīstīt Rīgas ekonomiku. Un šie plāni tiešām ļoti, no manu viedokļu, var teikt, ļoti sakarīgi. Jā, bet kā uzrunāt iedzīvotājus visā Latvijā, lai mēs runātu par vienu tēmu, lai mēs saprastu vienas vērtības un lai mēs, tā teikt, zinātu, par ko ir runa? Jā, es pabeigšu par Rīgu. Tātad Rīga ir Latvijas ekonomikas vilcējspēks, un stiprinot Rīgu, mēs stiprinām arī visu Latviju. Vienlaicīgi mums jāskatās, lai Rīga neaiziet tālu uz priekšu un pārējie atpalikt. Un šeit ir reģionālā izlīdzinājuma politika ārkārtīgi svarīga, lai arī citi reģioni vienlaicīgi attīstītos. Piemēram, viens no tādiem uzdevumiem ir attīstīt arī augstskolas reģionos. Tas ir saistīts ar Saeimas šajā gadā akceptēto jauno augstskolu reformu. Bet kamēr mēs uzcelsim jaunu augstskolu, tikmēr cilvēks Latvijas pierobežā sēž Krievijas informatīvajā telpā un klausās, ko tur stāst. Jā, bet augstskolas, mums nav jāceļ jaunas augstskolas. Mums ir jāuzlabo tās augstskolas, to augstskolu kvalitāti, kas mums jau ir. Jā, bet kā izsniegt šos cilvēkus, ar kuriem mēs šobrīd nevaram sarunāties, ir bieži vien? Mums ir, protams, jāmēģina komunicēt ar visiem. Attiecībā uz Krievijas informatīvo telpu, es domāju, ka Latvija ir viena no tām pasaules valstīm, kura ir priekšgalā, globāli ņemot, savā attieksmē un dezinformācijas atpazīšanā. Citur vēl cilvēki nav tik tālu. Medijpratība ir jau mūsu skolu programmās ietverta, un man šķiet, ka mēs esam pirmā valsts pasaulē, kas to dara, jo pret mums ir tieši šis hibrīdkarš vērsts, arī šī informatīvā telpa. Katrā ziņā cilvēki ir aicināti ļoti rūpīgi un kritiski izvērtēt informāciju. Tas arī tiek, teiksim, komunicēts. To, protams, var uzlabot. Šo komunikāciju var uzlabot vienmēr. Bet virziens ir pareizs, virziens ir tāds, ka mums ir jāveicina tas, ka cilvēki rūpīgāk, kā sakot, šķiro informāciju. Tas nav nemaz tik vienkārši. Un es pilnīgi saprotu, ka var aiziet pilnīgi, kā sakot, šķērsām, ja tu nonāc attiecīgā burbulī.
Bet es domāju, ka absolūti lielais vairums cilvēku ir saprātīgi ar kritisko domāšanu, un uz tiem mums arī ir jābalstās un jāmēģina, lai arvien vairāk cilvēku, arī tie, kas līdz šim varbūt ir nonākuši dezinformācijas maldos, nu, atpazītu to, kur tomēr ir teiksim, saprātīga informācija. Kā prezidenta kungs vērtē valdības un Saeimas darbu, par to runāsim pēc īsa brīža raidījuma nākamajā daļā. Turpinām raidījumu Aklā zona un šovakar saruna ar Latvijas valsts prezidentu Egilu Levitu. Nu, kā mēdz teikt, pēc kara visi gudri, bet atskatoties uz šo Covid krīzi, uz šo pandēmiju, kā jūs vērtējat valdības darbu, ko varēja darīt citādi? Absolūti viduvēji. Nav ne labi, ne slikti. Es varu redzēt, kā tas notiek citās valstīs, senās, vecās demokrātijās. Tur neiet labāk, tur neiet sliktāk. Tā kā mēs esam viduvēji. Tas, protams, tā nav ļoti laba atzīme, bet nevajag arī celt paniku. Attiecībā uz Covid krīzi mēs varam teikt, ka gandrīz viss darīts pareizi, bet arī gandrīz viss darīts pa vēlu. Ja mēs būtu to darījuši ātrāk, tad varbūt rezultāti būtu bijuši labāk. Tas attiecās gan uz obligāto vakcināciju attiecīgām profesijām, tas attiecās uz ierobežojumiem, mājasēdi, vienmēr pa vēlu, jo, protams, tie ir lieli ierobežojumi, tas ir, teiksim, tāds ļoti būtisks lēmums, un kamēr valdībā Saeimā tiek šis lēmums izdiskutēts, ir jau drusciņ nokavēts. Nu, bet beigu beigās, kā sakot, rezultāti ir. Arī šī beidzamā saslimstības līkne ir lausta, un arī tagad šie rādītāji ir labāki. Es gribētu teikt vienu lietu. Mums tagad divus gadus turpinās šī pandēmija. Un izskatās tā, ka tā varbūt zaudēs savu tādu ļoti nu, draudošo nozīmi, bet tā tomēr joprojām paliks. Mums ir vakcīna, un tas ir galvenais. Vakcīna nozīmē, ka cilvēki retāk saslimst, nevis nesaslimst vispār, bet retāk saslimst, un gadījumā, ja viņi saslimst, arī šī saslimstība, šī slimība nav tik postoša, nav tik stipra. Līdz ar to arī izdzīvošanas izredzes ir daudz lielākas tiem, kas ir vakcinēti, nekā tiem, kas ir nevakcinēti. Un tas nozīmē sekojošo. Mums ir jāpanāk pēc iespējas augsts vakcinācijas procents, un pat labāk apmēram 3/4 no iedzīvotājiem virs 18 gadiem ir jau vakcinēti. Palikusi 1/4. Vislielākās rūpes mums dara seniori. Seniori ir vakcinējušies, teiksim, tūpi 80%, bet 20% joprojām nav vakcinēti. Un tieši tā ir tā riska grupa, kurus skars Covids vissmagāk. Un tādēļ arī vēlreiz jādara viss, lai visi iedzīvotāji vakcinētos. Beidzamā laikā, teiksim tā, kopš vasaras mums ir panākts zināms uzrāviens vakcinācijā. Atkal ar daudzām politiskām peripetijām, bet nu, rezultāts ir, un mēs to arī redzam. Bet mums ir jāskatās, ka nākamajā gadā, varbūt nākamajos divos vai trijos gados, mēs kaut kādā veidā varam apieties ar to, ka Covid joprojām mazākā mērā, mazāk bīstamā mērā eksistēs, un mums ir jāpanāk diezgan tāda sistēma, kas ir ļoti elastīga, tur, kur vajadzīgs, tur tiek ieviest ierobežojumi, arī testēšanās, un viss notiek gan attiecībā uz normālo dzīvi, gan arī tur, kur ir Covid uzliesmojumi. Jūsprāt, kur tika pieļauta kļūda, kādēļ šī nu, vienkāršā medicīniskā manipulācija ir pārvērsta par cilvēktiesību, brīvības un bezmaz revolūcijas simbolu? Tas ir noticis visā pasaulē, jo, kā jau teicu, Latvija nav izņēmums. Latvija arī, protams, skatās uz to, kas notiek citur. Un patieši... Mēs esam zināmā mērā priekšgalā. Mēs esam priekšgalā, bet ne vairs. Man jāsaka, ka tas, ka 3/4 no Latvijas iedzīvotājiem ir vakcinēti,
jau ir diezgan labi. Tas jau varbūt pat labāk nekā drusiņ, nekā viduvēji. Mēs redzam, ka acīm redzot saprātīgi argumentus, ko balstās demokrātija, nespēja aizsniegt visus iedzīvotājus 100%. Bet jo augstāks šis procents ir, jo, protams, ir labāk visiem. Tā kā es teiktu, tas ir jautājums par kritisko domāšanu. Mums tā nav īpaši augstā līmenī, bet mēs redzam arī, ka citur ir līdzīgi. Tā kā demokrātija nenodrošina, ka visi cilvēki spēj saprātīgi argumentēt un spēj atšķirt viltu ziņas un dezinformāciju no patiesības, taču mums ir jācenšās, lai cilvēku, teiksim, uztvere par to, kas ir fakti, būtu atbilst patiesībai un tā domātu lielais iedzīvotāju vairākums. Tad visiem nāks pa labu. Par to, kādēļ mēs nebijām laicīgi sagatavojušies rudenim un netika veikti pasākumi jau vasaras laikā, premjeras Kariņkungs minēja, ka plāns esot bijis, bet saimā esot trūcis atbalsta. Kurā pusē ir problēma? Jā, tas, protams, ir jautājums par koalīcijas stiprumu. Mūsu koalīcija nav stipra. To es nekad neesmu apgalvojis, mūsu koalīcija ir vāja. Tāpēc, ka tā sastāv no četrām ļoti atšķirīgām partijām, kurām ir dažādas politiskas nostājas un kas nāk pa virsu, kuras, diemžēl, cenšas profilēties uz koalīcijas partneru rēķina. Un tas, protams, nenāk pa labu koalīcijas vienotībai un koalīcijas stiprumam. Bet nu, mums ir tāda koalīcija, kāda tā ir. Iedzīvotāji, pilsoņi tādi ir ievēlējuši, un es domāju, ka pilsoņi var izdarīt zināmus secinājumus. Nākamā gadā būs vēlēšanas un, attiecīgi, kā sakot, nodot savu balsi par tiem cilvēkiem, par tiem politiķiem, kuri ir izturējuši šo pandēmijas stresa pārbaudi. Ja varētu atgriezties vēlreiz pandēmijas sākumā, ko jūs kā prezidents darītu citādi? Es, principā, darītu to pašu, tikai ātrāk. Bet, protams, lēmumus pieņem valdība, lēmumus pieņem saima. Un varbūt neskatītos tik daudz uz nejēdzīgiem argumentiem, bet, teiksim, mums ir skaidrs zinātnisks pamats attiecībā tieši uz vakcināciju, attiecībā uz Covid izplatību, un vadīties tikai pēc tiem un neskatīties tik daudz, kad ir viena daļa iedzīvotāju ir apmaldījušies. Tas rada draudus visiem iedzīvotājiem, arī tie, kuri domā saprātīgi. Es teiktu, būt radikālāk saprātīgiem. Tas būtu mans priekšlikums. Vai jūs sekojat saviem reitingiem? Es, teiksim, apskatos savus reitingus, bet es savu darbību nevirzu tā, lai mani reitingi kaut kādā veidā tiktu ietekmēt. Es domāju, es daru to, ko es uzskatu par pareizu, valsts interesēs un valsts ilgtermiņa interesēs. Es jau nu pat runāju par to, ka viena daļa iedzīvotāju nu, ir kaut kā apmaldījušies un, piemēram, vakcināciju neatzīstu, domā, ka tiek viņa cilvēktiesības aizskārts un tā tālāk. Protams, var jau, kā sakot, arī pārsviesties tajā pusē un daži neatbildīgi politiķi to ir darījuši, lai iegūtu savus reitingus. Bet valsts prezidentam ir uzdevums domāt par valsti kopumā un domāt par valsti ilgtermiņā. Tas ir šis uzdevums speciāli valsts prezidenta institūcijām, kas to atšķirst, ap citu varbūt arī no valdības un saimes, kurai uzdevums, saimai un valdībai ir uzdevums, aktuālo situāciju menedžēt, ja tā varētu teikt. Valsts prezidentam nav jāiejaucās un jāmenedžē aktuālās problēmas. Viņam ir jādomā par valsts kursu ilgtermiņā. Viens no instrumentiem prezidenta rokās ir iespēja atdot saimai otrreizēji caurlūkošanai likumus. Ja salīdzina jūs ar jūsu priekšgājējiem, jums ir tikai trīs šādi likumi. Jā. Ja priekšējiem prezidentiem bija vairāk. Jā, tādēļ, kad es, kā sakot, kā jurists, esmu dažādos veidos vienmēr jau kopš Latvijas valsts neatkarības atjaunošanas iesaistījies likumdošanas procesā.
Un es ļoti labi saprotu, kā notiek likumdošanas process un kur ir jāiesaistās. Man šķiet, ka ir labāk iesaistīties tajā stadijā, kad likums vēl nav pieņemts, un es esmu tiešām daudzas priekšlikumus devis tajā stadijā, ka likums vēl tiek apspriests Saeimā, un Saeima to gandrīz vienmēr ir akceptējusi mans priekšlikums. Līdz ar to man nav vairs nepieciešams sūtīt atpakaļ. Bet, piemēram, to pašu administratīvu teritoriālās reformas likumu jūs pat kritizējāt Jā. Un tā izsludinājāt. Jā, teiksim, daļa manu priekšlikumu tika akceptēta un ir iestrādāta šajā reformas likumā. Daļa manu priekšlikumu, citi netika akceptēti, bet man jāsaka tā atkal. Valsts prezidentam jāskatās uz valsti kopumā un valsti ilgtermiņā. Ja mēs skatāmies ilgtermiņā, tad katrā ziņā šī administratīva teritoriālā reforma bija nepieciešama. Nepieciešama tādēļ, lai izveidotu jaudīgas pašvaldības. Un to arī šī reforma ir izdarījusi. Protams, ir viens otrs jautājums, kurš ir pakārtots un kurš man nepatīk. Es to atklāt saku, bet tādēļ visu reformu noraidīt, kas nozīmē, ka droši vien šajā Saeimā tā vairs netiktu pieņemta, tas nozīmētu ilgtermiņā negatīvu ietekmi uz valsts attīstību. Un tādēļ apsverot to plusu, lielo plusu, ko dod šī reforma un šīs atsevišķās problēmas, kas diemžēl nav atrisināt šajā lielajā reformā, es izšķīros arī šo reformu atbalstīt, respektīvi izsludināt šo likumu. Un tas ir tieši, kā jādarbojas valsts prezidentam. Valsts prezidents nevar skatīties uz atsevišķu sīkumu. Valsts prezidentam ir jāskatās uz lielo ainu, un šajā gadījumā šī reforma, un es vēlreiz atkārtoju, ir tāda, kas dod ieguvumus valsts attīstībai, nākamajos gados, nākamajā desmitgadē, tā bija nepieciešama, un šos jautājumus, kuri ir problemātiski, tos joprojām var pielabot. Un es domāju, ka arī Saeima laika gaitā tos pielabos. Kā ietekmēja jūsu attiecības ar citiem politiķiem, ar Saeimā pārstāvētajām partijām? Skandāls, kurš izcēlās pēc jūsu zvana Saeimas politiķiem par atbalstu jūsu padomnieces apstiprināšanai? Tas ir Saeimas jautājums. Saeima to arī pieņēma šo lēmumu atbilstoši valdības priekšlikumam. Es domāju, ka es, protams, kā jurists esmu ieinteresēts, lai satversmes tiesā būtu kvalificēti juristi, kvalificēti tiesneši, un tas arī tika Saeima to arī ir akceptējusi. Vai tam ir kāda ietekme uz jūsu attiecībām ar Saeimas politiķiem turpmāk? Nē, tam nav nekāda ietekme, jo es jau teicu, tātad es skatos uz valsts attīstību ilgtermiņā, un lielāko tiesu man jāsaka, valdība un Saeima iet pareizā virzienā. Tur, kur ir nepieciešams, teiksim, kritizēt, kur varbūt ir pretrunā ar šo attīstību, to es arī daru. To es daru gan ar saviem priekšlikumiem likumdošanas procesā, gan ar savām sarunām ar frakcijām, ar valdību. Un mana darbība ir vienmērīga un kontinuitīva. Satversmes aizsardzības biroja vadītājs. Kad tas būs vai ir zināms? Es domāju, ka mēs apspriedīsim drīzumā Nacionālajā drošības padomē, varbūt pēc jaunā gada, attiecīgus kandidātus. Ir, teiksim, šo kandidātu loks nav liels, bet attiecīgi kandidāti, protams, ir arī, viņiem jāakceptē šis priekšlikums, kļūt par savu direktoru, un tas nav tāds amats, uz ko cilvēki censtos. Tā kā process notiek, Nacionālā drošības padome izvēlēsies kandidātu un tad liks to priekšā Saeimai. Sākotnēji bija runa, ka jau tuvākajā laikā jāatrod jaunais vadītājs. Tas joprojām ir tuvākais laiks vai ir kāda aizķeršanās? Tuvākais laiks ir, teiksim, pārskatāms laika periods. Tur nav nekāds datums noteikts, bet katrā ziņā pārskatāmā laika periodā, es domāju, šie kandidāti būs jau pēc janvārī jau zināmi, un tad arī, protams, Saeima par to lems. Medijos ir izskanējuši vairāki kandidāti. Vai visi tie tiek apspriesti šobrīd?
To apspriež Nacionālā drošības padome un Nacionālās drošības padomes lēmumi un apspriedes nav publiskas. Jūs minējāt, ka runāsiet ar katru no kandidātiem, vai šīs sarunas jau ir notikušas? Ir notikušas ar vairākiem kandidātiem, jā. Cik kandidāti jums ir no kā izvēlēties? Nav daudz, bet ir. Jūs jau minējāt par to, ka Saeimas vēlēšanu gads tuvojas un mēs varam teikt, ka populisms pieņems spēkā. Kādas ir jūsu prognozes par nākamās Saeimas sastāvu? Tātad divi jautājumi. Viens ir populisms patiešām pieņems spēkā, un tas ir saistīts arī ar pandēmijas izraisīto nervozitāti. Cilvēki ir neapmierināti, un es domāju, mēs visi esam neapmierināti ar šo situāciju, ka mums ir jāstaigā maskās, ka mums ir dažādi ierobežojumi. Un tas cilvēkus nomāc, rodas dusmas un neapmierinātība, un uz kaut ko šī neapmierinātība un dusmas ir jāizgāž. Ļoti ērts mēķis, protams, ir valdība, un tas arī tiek darīts. Taču es domāju, ka tad, kad cilvēkam ir jānodod sava balss, tas būs tagad nākamgad rudenī, tad tomēr iedarbosies, teiksim, saprātīgi argumenti, un cilvēki labi padomās, vai es tiešām gribu kaut kādus klaunus un ākstus, lai tie tagad pārņem Saeimu. Vai iepriekšējo vēlēšanu rezultāti ļauj cerēt uz šādu pozitīvu? Es domāju, ka arī tieši pandēmijas teiksim, sāsinājums ļauj cerēt to, ka cilvēki teiksim, izgāž dusmas un normāli, bet tā, ka tevi jāpieņem lēmums. Tad es teiktu, ka tomēr iedarbojas teiksim, saprātīga domāšana. Un to mēs redzam arī faktiski vēsturē. Vienmēr, ka latviešiem bija ļoti, ļoti nopietnas izšķiršanās. Latvieši ir izšķiršies pareizi. Kaut gan iepriekš bija teiksim, strīdi un muļķības sarunātas un tā tālāk, bet beigu beigās lielais vairākums izšķirās jēdzīgi. Un es domāju, ka tas arī būs nākamajā Saeimas vēlēšanās. Es ceru to. Jūs prāt, kuras partijas varētu būt, kuras varētu nebūt nākamajā Saeimā? Nu tādas prognozes es tagad neizteikšu. Tas arī, protams, ir vēlētāju ziņā. Runājot par populismu, kurā vietā mēs varam novilkt to līniju, kad ir populisms, kad ir draudi valsts drošībai un kad ir draudi vārdu brīvībai? Jā, ļoti labs jautājums. Tas tiešām ir tagad ļoti sāsinājušas jautājums, jo pirms 10-15 gadiem, kad sāka darboties sociālie tīkli, tas bija saistīts ar lielām cerībām, ka cilvēki iesaistīsies demokrātiskā procesā un būs vairāk iekļaujoši demokrātija un tā tālāk, kas, protams, uzlabos demokrātijas kvalitāti. Tas tā nav noticis. Sociālie tīkli irdina demokrātiju. Un to mēs redzam ne tikai Latvijā, to mēs redzam visā pasaulē. Un tad šeit, protams, jo sociālos tīklus ir ļoti viegli izmantot manipulācijai. Pirmais manipulācijas avots jau ir tas, ka lietojot sociālos tīklus vai internetu vēl plašāk, mēs tiekam visu laiku novēroti, es varu teikt arī izspiegoti, un to dara lielie globālie interneta koncerni. Un tikko mēs esam, kā sakot, mūsu dati ir uzzināti, tad, protams, mēs tiekam profilēti, un attiecībā no mūsu profila tiek šis profils izmantots, lai attiecīgi mainītu, manipulētu mūsu izturēšanos. Parasti tas varbūt nav nekas tāds īpaši slikts, piemēram, pēc viena produkta vai pēc otra produkta, taču tas tiek arvien vairāk izmantots arī politiskos nolūkos, un tur ir šī bīstamība demokrātijai. Ka cilvēku rīcība, cilvēku uzskatu, un līdz ar to arī rīcība, tiek manipulēta, pateicoties sociālajiem tīkliem. Šī problēma ir sākt apzināt visā demokrātiskā pasaulē, bet man jāsaka, ka es par to jau sen esmu runājis, arī piemēram savā runā Apvienotajās nācijās, tagad arī prezidenta Baidena rīkotajā demokrātijas samitā, kas bija decembra sākumā, kur es uzsvēru, ka ir šai problēmai jāpievērš uzmanība un jāpanāk tas,
ka šī manipulācijas infrastruktūra, kas ir uzbūvēta, ka tā netiek izmantota ļaunos nolūkos un ka ir nodrošināta vārda brīvība. Tā kā šeit to varam panākt arī attiecībā uz saimas vēlēšanām, būtībā ir tikai Nē, par saimas vēlēšanām es tagad nerunāju, es runāju par demokrātijas iedināšanu. Tāpat vien būs? Jā, protams, viņi būs, un te ir vairāks, teiksim tā, globāli mums jāskatās, ka, vai Eiropas līmenī, kad ir attiecīgi noregulējumi. Tā ir attiecīgi noregulējumi. Un Eiropas Savienība jau ir likusi priekšā vienu regulu, tagad tā tiek apspriesta, kas paredz zināmu globālo internetu koncernu atbildību par šiem jautājumiem. Un es domāju, ka tur ir, tas ir no vienas puses labi, no otras puses man neliekās labi, ka šī atbildība ir uzlikta šiem internetu koncerniem, jo ir runa par to, kas kontrolēs vārdu brīvību. Un šeit, manuprāt, vārdu brīvības jautājums vēl nav pietiekoši. Vārdu brīvības nodrošināšanas jautājums vēl nav pietiekoši ņemts vērā. Tā kā tā ir viena problēma, es par to esmu daudz runājis. Man jāsaka, ka attiecībā uz maniem kolēģiem, Rietumu Eiropas politiķiem, tie saprot problēmu, bet nu, man jāsaka, nav vēl pietiekoši noburiedusi Eiropas līmenī, un kur nu vēl globāli politiskā griba šo jautājumu risināt. Bet problēma ir atpazīta. Attiecībā uz saimas vēlēšanām, es domāju, ka šeit mēs paši varam kaut ko darīt. Mēs varam, protams, šo dezinformāciju atmaskot, un ir arī, teiksim, tāde gan nevalstiskas organizācijas, bet arī, protams, sabiedriskiem medijiem ir ļoti, ļoti svarīga loma šajā ziņā. Sabiedriskiem medijiem ir jābūt politiski neitrāliem attiecībā uz atsevišķām partijām, bet tie nedrīkst būt neitrāli attiecībā uz Latvijas valstiskumu, uz Latviju kā nacionālu valsti, uz Latviju kā demokrātisku valsti. Un tam ir jāatspoguļojas arī attiecīgā terminoloģijā, kādus vārdus mēs lietojam, ko mēs rādām, ko mēs nerādām. Tā kā šeit ir sabiedriskiem medijiem ir ļoti īpaša loma, un es gribētu, lai sabiedriskie mediji arī tagad, nākamā gada sākumā, gatavojoties šim vēlēšanu maratonam, nu, kādā konferencē, kādā seminārā tieši ļoti rūpīgi izvērtē savu lomu, kā tiem būtu jāizturās šajā vēlēšanu gadā. Tas būtu, teiksim, tāds konkrēts priekšlikums attiecībā uz saimas vēlēšanām. Saimas deputāti, kuri nu, būtībā darba laikā organizē dažādus pasākumus visā Latvijā. Saimas deputāti, kuri nepiedalās debatēs, saimas deputāti, kuri nepiedalās sēdēs pat attālināti. Nē, vai mums nav nepieciešams kaut kā nu, nodrošināt to, lai viņi dara to darbu, par ko saņem algu? Saimas deputātām nav normēts darba laiks no 2009 līdz 2017. Nu, bet tomēr, kad saimas sēde notiek, tad notiek. Bet ir jāpiedalās saimas sēdēs, un ja viņi nepiedalās, tad viņam atskaita arī nedaudz no algas. Bet es teiktu tā, tas ir saimas jautājums, nodrošināt, zinām, disciplīnu saimas deputātu vidū. Tur ir ētikas komisija. Iespējams, ka ir saima var padomāt par kārtības ruļļa. Saimas kārtības ruļļas ir normatīvais akts, kas ir pamatā deputāta darbībai par saimas kārtības ruļļa izmaiņām, bet tas ir saimas jautājums. Tātad mēs visi kā pilsoņi esam ieinteresēti, lai saimas deputāti patiešām strādāt un darīt savu darbu. Mēs sarunu turpināsim jau pēc īsa brīža. Esam atpakaļ aklajā zonā redījuma noslēdzošā daļa. Prezidenta kungs, jūsprāt, kas ir Latvijas lielākais sasniegums 2021. Gadā? Es domāju tas, ka mēs šeit so pandēmiju esam, nu, man jāsaka tā, neslikti izturējuši. Neslikti. Es tagad nesaku labi, bet neslikti. Varēja būt daudz sliktāk. Es domāju, ka tas tomēr ir jānovērtē, ka lielākā daļa cilvēku tomēr rīkojas saprātīgi. Valdība, kā jau teicu, ar nokavēšanos arī darbojas pareizā virzienā. Varēja būt labāk, bet es teiktu, ka tas ir lielākais jautājums, kas mums 2021. Gadā bija. Kā mēs tiekam galā ar šo pandēmiju?
Un tad, protams, ir dažādi atsevišķi, teiksim tādi, ļoti labas lietas, kas ir notikušas. Es jau pirmīt minēju mūsu 3x3 basketbolistu uzvaru olimpiskās spēlēs. Es varu minēt arī paralimpiešu panākumus. Dažādi kultūras pasākumi, neraugoties uz pandēmiju, ir notikuši. Mūsu mākslinieki ir guvuši lielus panākumus. Un varbūt es tomēr vēlreiz gribu uzsvērt mūsu, kā Latvijas valsts, lomu Eiropas Savienības politikas veidošanā. Tur varbūt nav tāds viens atsevišķs notikums, taču kopumā Latvija pozitīvi ir ietekmējusi Eiropas Savienības nostāju, piemēram, kaut vai attiecībā uz draudiem, kas nāk no Krievijas. Teiksim, mēs esam ļoti aktīvi skaidrojuši savu pozīciju, tas ir veicinājis mūsu drošību, gan Eiropas Savienības fórumā, gan arī NATO fórumā. Es teiktu, ka tie tiešām ir Latvijas panākumi, kuri nu, nekrīt no gaisa. Tur ir nepieciešams ļoti daudz darba ieguldīt, rūpīgs un precīzs darbs. Tas ir izdarīts. Kas ir mūsu lielākā problēma? Mūsu lielākā problēma ir tā, ka tātad no vienas puses valdības un valsts struktūras nav piemērotas ar vien kompleksākajai sabiedrībai. Sabiedrība kļūst ar vien sarežģītāka. Bet mūsu valsts struktūras, kas ir 1922. Gadā satversmē ieliktas, tam vairs neatbilst. Tāpēc es starp citu esmu rosinājis padarīt arī valdības struktūru elastīgāku ar valsts ministriem. Tas pats būtu nepieciešams par ministriju struktūru, valsts pārvaldes spēju uzlabošanu. Bet mums jau iepriekš ir bijuši valsts ministri. Jā, mums ir bijuši, bet mums tagad, piemēram, bērnu un demogrāfijas politika ir sadalīta starp piecām ministrijām. Un, protams, ka tur nekas nesanāk kopā. Nekas nesanāk. Tādēļ, ka nav politiski atbildīga viena amatpersona. Tā kā šis ir jautājums. Tas varbūt tāds tehniskāks jautājums, bet tas ļoti, ļoti kavē Latvijas attīstību. Otrs lielāka problēma ir tas, ka tomēr mēs jau runājam iepriekš, ka viena ievērojama Latvijas sabiedrības daļa, kas sakot, uzķerās, kā mušas uz mušpapīra, uz visādām viltus ziņām, uz dezinformāciju. Un tas, protams, kavē mūs visus. Mēs tiekam vilkt atpakaļ ar šāda veida domāšanu, kas arī pārvēršās konkrētā rīcībā, varbūt arī balsojumos, nu, vēlēšanās. Tā kā es teiktu, ka tā ir daudz lielāka problēma, un šeit mums ir, kā sakot, visiem, nevis tikai valdībai, bet visiem ir jārunā ar saviem līdzcilvēkiem. Un jāsaka, dargie draugi, atgriezīsimies uz saprāta bāzes. Un šeit ir katram pilsonim šāds uzdevums. Es teiktu, ka tās ir divas lielākās problēmas, jo pasauli pat labāk atrodas ļoti straujā transformācijas, pārmaiņu procesā. Ja mēs skatāmies, kāds ir tagad 21. Gads un salīdzinām tomēr 10. Gadu, mēs redzam lielas pārmaiņas. 30. Gadā pārmaiņas būs daudz, daudz lielākas. Ekonomiski, politiski un tā tālāk. Un mums jābūt tiem ir gataviem, šīm pārmaiņām jābūt gataviem. Un jo mēs ātrāk būsim gatavi, jo labāk mēs būsim, labākā situācija mēs būsim 30. Gadā. Vai un mums tieši pat satversme būtu jāmaina? Nē, satversme nav jāmaina. Tas ir runā par ekonomiku, par zaļo kursu, iet runa par izglītību. Mūsu izglītība nav īsti konkurētspējīga. Tas mums jāapzinās. Mēs ieguldām zinātnē vismazāk no, vai gandrīz vismazāk no visām citām Eiropas valstīm. Un tieši zinātne un izglītība ir tās jomas, kas ir attīstības pamatā. Tas nozīmē, ka šeit mums jāmaina kurs. Un par to es esmu vienmēr iestājies, tā ir viena no manām prioritātēm. Vai mums līdz šim ir bijis kurs?
izglītību? Nu, mums ir bijis kurs, bet nu, viņš nebija vērsts, teiksim, uz izcilību. Mums ir jābūt konkurētspējīgai izglītībai, konkurētspējīgai zinātnē. Mums tāda ir, bet daudz pa maz. Daudz pa maz, lai Latvija 30. Gadā ne tikai noturētos kaut vai uz tām pozīcijām, kas mums ir šogad. Ja mēs attīstīsimies lēnāk pa citiem, mēs atpaliksim arvien vairāk, un manas lielākās bažas ir par Latvijas struktūrālo atpalicību. Un tieši tādēļ es domāju, ka šiem jautājumam ir jābūt, ja mēs gribam kaut ko saprātīgi panākt nākamajās vēlēšanās, jābūt centrālai tēmai, Saeimas vēlēšana kampaņā, Saeimas vēlēšanās. Bet par to tiek runāts jau nu, uz katrām Saeimas runāts, vēlēšanām. Runāts, bet jautājums ir tagad konkrēti, kas ir jādara. Par to ir runa. To, ka mēs visi gribam attīstīties, par to nav jārunā. Bet kas ir konkrēti jādara? Un tur, protams, ir tā, ka ir nepieciešams, teiksim, izglītības jautājuma. Vienmēr ir arī pašreizējā ministra, ir likusi priekšā dažādas reformu priekšlikumus, tam ir pretestība, bet man jāsaka, mums ir jāskatās uz 2030. Gadu un jāskatās, kā mēs vislabāk pozīcijā nonāksim tad. Un tad šeit no tā viedokļa ir jāvērtē, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, kas ir labi, kas ir slikti. Un nevis no tagadējās situācijas. Bet izglītības sistēmā reformas notiek nu, teju katru otro gadu. Šeit. Jā, bet redziet, rezultāts nav sasniegts. Tad kur mēs dabūsim tagad to īsto rezultātu? Nu, īstais rezultāts ir tas, ja mēs apzināsimies, ka pat labā pasauli ir uzņēmusi ātrumu. Un man liekas, ka liela daļa sabiedrības vēl to nav tā īsti. Mēs var to iepriekšējo ātrumu diez ko neesam tikuši galā. Nē, tieši tā. Mums jātiek ar vēl lielāku ātrumu. Un tas nozīmē, ka ir beidzot jāpievēršās politikai īstajiem jautājumiem. Un nevis kaut kādu, teiksim, tādu sīku dūrieniņu politikai, kā tad pat labam lielā mērā notiek mūsu politiskajā telpā. Jūs redzat tos cilvēkus, tos politiskos spēkus, kas to visu spēja izturot? Ziniet, ja es runāju ar politiķiem, katru atsevišķi, man jāsaka, diezgan normāli, saprātīgi cilvēki. Kad viņi sanāk kopā 10, tad rezultāts nav tik saprātīgs kā katram atsevišķam. Teiksim tā, ja ir viens cilvēks, ļoti labi runā, ļoti labi domā, bet sanākot kopā, tad nav it kā 10 cilvēki, bet tikai kā 5. Tā kā kopā sanākot, mēs nespējām to potenciāli izmantot. Un tas ir ļoti labi redzams valdības koalīcijā. Tā kā es teiktu tā, nu, ja cilvēki paši to neapzināsies, nu, tad arī, protams, Latvija nebūs tur, kur mēs visi gribam būt. Tad mēs joprojām esam viensētnieki. Mēs esam viensētnieki, un tā ir viena no šīm problēmām. Ja mēs runājam, kā sakot, kā sociāli psihologi, tad mēs varam teikt, ka latviešu problēma ir spēja sadarboties. Tā ir mazatīstīta. Un šī sadarbošanās spēja ir jātīsta gan politikā, gan varbūt skolās. Un tā ir tā jaunā spēja, kas būs nepieciešama, nu, jau tulīti nepieciešama, bet kas būs nepieciešama pēc 5, pēc 10 gadiem, lai panāktu labus rezultātus. Attīstīt spēju sadarboties. Rītvakar būs jūsu jaungada uzruna televīzijās. Kas ir tas mērķis vai tas galvenais vēstījums, ko jūs tajā vēlēsieties pateikt? Noskatīsimies šo uzrunu, tad varam spriest. Bet nu, ir taču kaut kas, ko jūs gribat sasniegt ar šo uzrunu? Noskatīsimies šo uzrunu, tad redzēsim, jo tagad nav vērts tagad atklāt to. Cik lielā mērā jūs to gatavojat pats un cik lielā mērā tas ir citu cilvēku darbs? Nu, man ir priekšlikumi dažādi, bet, nu, protams, tas ir tā ir mana uzruna, jā. Kā jūs sagaidat jauno gadu, kādas ir jūsu ģimenes tradīcijas? Es sagaidīšu mājās, tad atkorķēšu šampāniešu pudeli, saskandināšu un vēlēšu laimīgu jauno gadu ģimenes locekļiem, un varbūt sazvanīsimies ar draugiem, lai, kā sakot, jaunais gads būtu mums visiem labs starts, labs iesākums. Vai bērni būs kopā ar jums, vai viņi ir Latvijā vai ārzemēs? To es tagad vēl nevaru pateikt. Es ceru, ka būs, bet es tagad vēl nevaru pateikt, jā. Kas ir tas, ko jūs novēlat mums visiem mūsu valstī jaunajā gadā? Jaunajā gadā es visiem novēlu, tātad politiski es novēlu vēlēt nākamās Saeimas vēlēšanās
saprātīgi, lai mums nākamā koalīcija, nākamā valdība, nākamā Saeima būtu spējīga labāk sadarboties kā šī. Un individuāli es, protams, vēlu to, ko katrs visvairāk vēlās, un tā, protams, ir laime. Paldies jums par sarunu. Paldies. Redzījumā Aklā zona. Tiekamies jaunajā gadā.